Esiet sveicināti trešdienā! Šīs dienas raidījumā jūs redzēsiet. Talsu novada pašvaldībā apspriež Āfrikas cūku mēra draudus Kurzemei. Tiek noskaidroti apstākļi par Lībagu pagastā notikušo. Talsi aicina uz Dižmāras gada tirgu un Leiras dienām Talsos. Straujā Āfrikas cūku mēra izplatība ir nozīmīgas draudus cūkopības nozarē Latvijā. Pašlaik cūku mēris ir konstatēts Latvijas austrumu daļā, taču ir būtiski saulēcīgi būt informētiem par to, kā rīkoties, ja šī saslimšana nonāks Ziemeļkurzemes reģionos. 12. augustā 2010. Talsu novada pašvaldības mazajā zālē notika civilās aizsardzības komisijas sēde. Šīs sēdes ietvaros tika runāts par draudiem, iespējām un veicamajiem pasākumiem saistībā ar Āfrikas cūku mēra draudiem Talsu, Rojas, Dundags un Mērsraga novados. Civilās aizsardzības komisijas sēde ir sasaukt tāpēc, ka Latvijā jau ir sācies cūku mērs, Āfrikas cūku mērs, un tas ir ļoti bīstama infekcijas slimība, un mēs maz par to zinām. Ir pietiekami daudz dažādas lietas, kas pašvaldībai jārisina, kas jārisina dažādām valsts struktūrām, un tas mums viss jāsaliek kopā, un tas ir iemesls labāk sanākt iepriekš, nevis tad, kad, nu teiksim, slimība jau būtu atnākusi līdz šajiem. Komisijā piedalījās ne tikai situācijas risināšanā iesaistītie dienesti, bet arī Dundags un Rojas novada pārstāvi. Kā mums atklāja Talsu pašvaldības priekšsēdētājs, sēdes mērķis bija noskaidrot, kā rīkoties valsts struktūrvienībām gadījumā, ja Āfrikas cūku mērs nonāks līdz Kurzemei. Kas būtu pašvaldības uzdevums, kas ir pārtikas veterinārā dienesta uzdevums, ko dara virsmežniecība, ko dara dažādas citādas valsts struktūras, kā to visu salikt kopā un kā mēs varam maksimāli labi sastrādāties, lai pēc iespējas mazāk zaudējumu būtu mūsu iedzīvotājiem, zemniekiem un kā mēs varētu, teiksim, arī viņiem zināmā mērā palīdzēt. Ja? Tas, ka slimība nāk un kad viņi no viņas izvairīties ir ļoti grūti, tas ir pilnīgi skaidrs. Sēdē galveno informāciju sniedz pārtikas un veterinārā dienesta Talsu pārvaldes vadītājs Ivars Koloda. Viņš sēdes laikā vairāk kārt atklāja, ka šī slimība mērs līdz mums var atnākt visdažādākajos veidos. Mēs gaidām visu laiku to biedu no Latgales puses, bet tikpat labi viņš var nākt gan no otras puses, ja, gan no Lietuvas puses, jo gan Liepājā, gan Ventspilī viesojās turisti un arī tie var atvest kādu gaļas gabalu un tikpat labi tas mērs uzliesmot arī Ventspils vai arī pie mums tikpat tās Talsu novadā vai Mērsaga vai Rojā, jo turisti visur. Un kā es saku, lielākais biedrs ir nevis meža cūka, bet cilvēks ir tas lielākais cūkas. Var izplatīt šo te slimību kā tādu. Ja. Par šo slimību cilvēki tiek informēti jau kopš pagājušā gada, un tas tiek darīts ar vienu intensīvāk, lai ik viens apzinātos šīs cūkopības nozarē bīstamās slimības sekas. Es domāju, šī te informācija ir pietiekam liela visur. Ja tikai vēlās uztvert šo informāciju, ir gan bijusi presē šī informācija, gan ir televīzijā. Man liekas, ka katru vakaru, jo man liekas, cilvēki varbūt pat apnicis sevi tas mērs. Bet to, ka cilvēki klausās šo informāciju, liecina fakti arī tam apstākļiem, kad cūks tiek vairāk reģistrēts. Arī tā skaitā mūsu pusē, gan Latgales pusē, jo cilvēki sapratuši tajā apstākļā, ja tas mērķis skārs, tad viņi saņems valsts kompensācijas. Un līdz ar to šis maisam gals ir vaļā un sākuši vairāk reģistrēt cūks arī tās, kuras varbūt tās tā pa klusām kāds turēja savām īpaši, nu, savām vajadzībām, teiksim tā. Par to, kā aizsargāt savu un citu saimniecību, ir katra paša cilvēka rokās. Informācija par to, ko drīkst, ko nedrīkst darīt, ir pieejama gan interneta vidē, gan tiek runāts televīzijas raidījumos aprakstīts presē. Pārtikas un veterinārā dienesta Talsu pārvaldes vadītājs vairāk kārt atgādina, ko saimniecība īpašnieki nedrīkst darīt. Tā ir pāris elementi, ko es saku, vajadzētu perfekti ievērot. Nekādu svešu nepiedarošu personu. Viens, otrs, dezinfekcijas paklāja pie kūtīm un tie regulāri jāpapilda no dezošķīdumu. Divi, trešais, pārtika, no kurienes tu iegādā un pēc jāskatās, jā, lai nebūtu tā, kad pieņemsim kāds radinieks tur atved kaut ko, kaut no tagad no infekcijas skārtās teritorijas, un tad jau atkal būtu ziepes lielas jau klāt. Jau, ja? Tā kā ir tie tādi, nu, primārie kritēriji, nu, jābūt perfekti, jāstrādā, līdz ko mazākais posmīš tiks pārauts, viens no šīs sabiedrības daļas neievēros kaut ko, tad tas riski pastāv ļoti liels. Tā kā Āfrikas cūku mērs skar meža cūks, tad arī Ziemeļkurzemes virsmežniecība tiek iesaistīta gan kā informatīvs kanāls ar medniekiem, gan arī viņu dalība būs nepieciešama mēra izplatības gadījumā. Kā atzina Ziemeļkurzemes virsmežnieks, viņi kopš pagājušā gada aktīvi sadarbojas ar medību kolektīviem.
un veic informējošu darbību par cūku mēru draudiem izplatību veicamajiem pasākumiem. Jau arī pagājušajā medības sezonā tika iesaistīti medību kolektīvi un brīdināti par Afrikas cūku mēru iespējamību un tika aicināti samazināt meža cūku blīvumu tieši pat visos mežos Latvijā. Ja? Kontrolējām un vācām informāciju par medību norisi, par intensitāti, ja? un uzskaitījām šos nomedītos meža dzīvniekus. Kā mums atklāja virsmežnieks Uldis Friedenbergs, no mednieka puses arī ir jūtama interesi iegūt pēc iespējas vairāk informāciju par to, kā rīkoties. Arī mednieka asociācija iesaistās un nodod informāciju tālāk saviem medību biedriem. Nu, nevar jau nekad pateikt, ka 100% vienādi, ja, jo cilvēki ļoti dažādi. Ja, ir, kas iesaistās, ir, kas varbūt šo problēmu uzskat, ka tā ir vai no uzpūsta vai ļoti viegli prātīgi pret viņu izturās, jā. Bet, nu, no tā mēs esam. Gadījumos, ja ir aizdomas par cūku mēru saslimšanu, zvaniet uz pārtikas veterinārā dienesta karsto tālruni 202-604-00. Par Āfrikas cūku mēru interesējās Kristīna Freimane, Ģirts Grenevics, Talsu televīzija. Talsu novada pašvaldības sniedz atbalstu Lībagu pagasta nelaimē cietušajām ģimenēm. Kopš traģēdijas, kad dīķī dzīvību zaudēja divas meitenes, ir pagājušas vairākas dienas, bet atbildes uz jautājumu, kā tas varēja notikt, joprojām nav. Pie Mundikciem ezera satiktie cilvēki pauž neizpratni par to, kā divas 7 un 10 gadus vecas meitenes no Talsiem nokļuvušas līdz Lībagu pagastam, kas aptuveni ir 3 km. Pa ceļam esot vairāki dīķi, kuros peldēt un kuri ir drošāki. Un īstenībā, kad nāku šeit uz ezeru, man liekas, kad ir drošāk. Nevis, kad, nu, es saprotu, ka tās meitenes aizvēršas uz dīķi. Līdz ar to tur jau neviena nebija, bet šeit jau vienmēr cilvēki ir, un lielāki ir un vienmēr kas paskatās. Telefons sarunā Valsts policijas Kurzemes reģiona pārvaldes pārstāve Signe Šteinberga sacīja, ka šobrīd ar ekspertīžu palīdzību tiek noskaidrots, kā notika nelaime, rezultāti būšot zināmi pēc mēneša. Tikai tad varēs izdarīt tālākus secinājumus. Likums nosaka, ka bērnu līdz 7 gadu vecumam nedrīkst atstāt bez uzraudzības. Valsts bērnu un tiesību aizsardzības inspekcija norāda, ka likums nav pārkāpts, jo 7 gadus vecā meitene nav bijusi viena. Vecāki ir atbildīgi par saviem bērniem, savu bērnu drošību līdz 18 gadu vecumam, bet līdz ar to krimināla procesa izmeklēšanas gaitā arī tiks noskaidroti visi apstākļi, vai tas ir bijis nelaimes gadījums, vai tā ir ļaunprātīga nolaidība pret bērniem, vai viņa ir bijusi, vai viņa nav bijusi. Šobrīd nezinot, kāda informācija ir valsts policijai, mēs par šīm ģimenēm konkrēti komentēt nevaram. Šobrīd sociālā dienesta darbinieki regulāri apmeklē ģimenes. Komisija vēl lems, cik liels būs materiālais atbalsts. Pagaidām tiek runāts par bēru izdevumu sekšanu. Paredzēti ir arī psihologa pakalpojumi. Šobrīd gan ģimenes psihologam vēl neesot gatavas. Devāmies pie viņiem uz mājām. Sociālā dienesta darbinieki devās un runāja. Nedaudz izskaidrojošajā pirmajā brīdī tas nebija iespējams ļoti dziļi kaut ko pārunāt, tad sniedzām informāciju par iespējām. Ģimenes nav bijušas bāriņtiesas redzeslokā, tā kā abās ģimenēs vairs nav palikuši nepilngadīgi bērni, tad bāriņtiesa ar šīm ģimenēm nestrādās. Bet šī traģēdija ir skarbs piemērs, lai par to runātu ar citām ģimenēm. Acīm redzot, ir jārunā par tām ar ģimenēm, jārunā, kā jau es teicu, ar aizbildņiem, ar auģu ģimenēm, ja, ka šī te drošība. Bet vienalga arī tās pārējās ģimenes nav pasargātas ne no kādiem neparedzētiem apstākļiem. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta apkopotā informācija par noslīkušajiem nav visaptveroša, jo tajā uzskaitīti tikai tie, kuru izvilkšanā no ūdens piesaistīts dienests. Līdz šim brīdim tie ir 109 cilvēki, no tiem 8 nepilngadīgie. Baiba Demberga, Ģirds Grenevics, Talsu televīzija. Kad vasara jau pāri pusē un jūtam rudens tuvošanās, Talsu pilsētā starp diviem ezeriem un 9 pakalniem satiksies tuvāki un tālāki novada iedzīvotāji un viesi, lai kopīgi nosvinētu Dižmāras gada tirgu un Talsu draugu dienas.
Dižmāras gada tirgus 2014. Ietvaros 15. un 16. augustā Talsu novadā ieradīsies ārvalstu delegācijas no Prieņiem Lietuvā, Sāremes Igaunijā, Utjārvis Somijā, Telavi pilsētas Gruzijā, Alānijas Turcijā un Leiris Dānijā, lai kopā ar novada iedzīvotājiem Talsos atzīmētu Leiris dienas. Piektdienas vakarā pie Talsu tautas nama notiks Leiris dienu un amatnieku paviljonu atklāšana. Savus tautiešus ar improvizētu priekšnesumu sveiks arī amatieru teātra pārstāvi no Glostrupas Dānijā. Pēc svinīgajām uzrunām Talsu tautasnamā atklās dāņu mākslinieku sagatavotās izstādes, bet pie Talsu tautasnama varēs vērot gan senioru līnīdejas, gan klausīties pūšamo instrumentu kvintetu, kā arī baudīt dāņu jauniešu mūzikla grupas sniegumu. Īpašs un neredzēts notikums būs Princens Hvervinga vēsturiskais šovs, kurā tiks atspoguļotas Dānijas dzelzs laikmeta cīņas, izmantojot tam laikam raksturīgos kaujas ieročus un no Dānijas atvestos zirgus. 16. augustā sestdien laukumā pie Talsu tautasnama sabrauks tuvi un tāli rokdarbnieki un amatnieki, lai padižotos ar saviem veikumiem tradicionālajā Dižmāras gada tirgu. Šogad gada tirgu galvenais uzsvars tiks likts uz burkānu godināšanu. Kā arī Talsu tautasnama radošajā sētā, ikvienam būs lieliski iespēja praktizēties pavārmākslā pie modernā eiropiešu restorāna pavāra meistarklasē burkāns iekšto virtuvu. Dienas vidū radošajā sētā tiks izrādīta modes skate Talsinieku modi, kurā interesanti varēs novērot un apskatīt, kā cilvēki ģērbis Talsos. Sestdien no 17.00 Talsu Salskalna estrādē norisināsies Latvijā vēl nebijis spēka vīru šovs, kurā uzstāsies komanda Alfa Force no Zviedrijas. Talsos Dižmāras tirgus pasākumu ietvaros Alfa Force sniegs vienreizēju un humoru pilnu šovu, izpildot ekstrēmus un vēl neredzētu spēka demonstrējumus. Kā arī kviens varēs izmēģināt savus spēkus kopā ar Alfa Force. Ieejas maksa uz pasākumu 5 eiro. Iepriekš pārdošanā iespēja iegādāties pirmās 300 biļetes tikai par 3 eiro. Biļetes nopērkamas Talsu tautas namā. Vakara noslēgumā visiem lustīgajiem svētku apmeklētājiem būs iespēja izlasīt kājas bezmaksas tautas ballē pilsētas laukumā. Muzicēs dziedošie burkāni no Liepājas, Tomas Sklēns ar draugiem un pie DJ pults būs DJs Robijs. Tādēļ daudz jau vairs nav ko domāt, jāņem līdz burkāņi un jālaiž uz Talsiem svinēt svētkus. Gaidām ciemos! Nāc pievienojies studentu pulkam Turības Talsu filiālē. Kaut arī lielākajā daļā augstskolu uzņemšana 2014. 2015. Studiju gadam tuvojas noslēgumam, biznesa augstskolas Turība filiālē Talsos gaida jaunus studentus līdz pat vasaras beigām. Piesakoties studijām līdz 25. augustam, tās ir iespējams uzsākt par zemāku studiju maksu. Turības Talsu filiālē iespējams iegūt pirmā līmeņa augstāko profesionālo izglītību 3 studiju programmās – tiesību zinātne, finanses un grāmatvedība, mārketings un tirdzniecība. Šogad mēs ejam zem auto studē praktiski, un tāpēc mūsu pasniedzēji lielākoties ir praktiķi. Studentiem ir iespējams praktizēties vietējos uzņēmumos, tāpat Talsu novadā. Vairāk studenti izvēlas arī prakses iespējas tālāk aiz Talsiem, citi Rīgā, citi kaut kur citur. Lielākais jaunums ir piedāvātā iespēja arī filiāļu studentiem studēt studiju laikā apgūt šīs te praktiskās iemaņas Erasmus programmās, jebkurā Eiropas valstī. Ja reflektants noslēdz studiju līgumu līdz 2014. Gada 25. augustam, studiju maksa visām programmām ir 700 eiro gadā, bet piesakoties studijām pēc 25. augusta, mācības koledžas programmās Talsos izmaksās 1050 eiro gadā. Augstskolas filiālē studijas notiek sestdienās, tādējādi darbu var lieliski apvienot ar studijām. Neklātien dod to iespēju saglabāt esošo darba vietu, paralēli strādāt un mācīties tuvu mājā. Tā ir iespēja mācīties tepat pie mūsu Kurzemē. Tas ir ļoti būtiski un saglabāt savu esošo darba vietu. Pie kam ir feini, ja tā ir koledži, kura dod pirmā līmeņa augstāko izglītību. Plašāka informācija par studijām un pieņemšanas laikiem atrodam Turības mājaslapā. Turības Talsu filiāli priecāsies jūs uzņemt savā pulkā. Šīs dienas raidījumā tas arī viss. Paldies, ka skatījāties!